Šovakar raidījumā Jēkabpilī uzsākta Brīvības ielas asfaltēšana. Tapusi filma par stikla pūšanu līvānos. Jēkabpilī turpinās Brīvības ielas pārbūves projekts, kā rezultātā Brīvības un Dolomīta ielu krustojums tiks pārbūvēts par rotācijas apli, to saslēdzot ar jau pārbūvēto Dolomīta ielu, kā arī tiks izbūvēta gājēju un velosipēdistu satiksmes infrastruktūra. Šobrīd uzsākta posma no Rudolfa Blaumaņa ielas līdz Celtnieku ielai šķembas virskārtas un asfalta apakškārtas izbūve. Darbi tiks uzsākt no Rudolfa Blaumaņa ielas puses, lai pēc iespējas ātrāk varētu atsākt satiksmes kustību Brīvības zvanītā ielu krustojumā. Taču piekļuve īpašumiem, operatīvajam un atkritumu savākšanas transportam tikšot nodrošināta nepārtraukti. Konkrētajā posmā plānotas divas asfalta kārtas – apakškārtas 6 cm biezumā, kas plānot uzliet šogad, un darbus turpinot nākamgad tiks lieta 4 cm bieza virskārta. Strādājam atbilstoši projektam, lieli būtiski sarežģījumi šobrīd nav. Vienīgais, kas mums ir traucējis šī te ārkārtas situācija, un tikai Covid ir tas, kas mums ir apmēram par mēnesi iekavējis visus plānotos darbus. Asfaltēšanas darbus konkrētajā posmā paredzēts veikt līdz 30. novembrim. Protams, ka laika apstākļi ir noteicošais, vai tiešām visi darbi tiks pabeigti, bet es ceru, ka minimumā kārta, kas ir apakškārta, tiks uzvilkta visos objektos. Protams, jāsaka iedzīvotājiem mazliet pacietību par nobrauktuvēm, par apzaļumošanu. Tas noteikti, ka būs jau nākošā gada laiks, kad varēs to darīt, ja, bet es ceru, ka uz ziemu visi objekti tomēr tiks ielikt asfaltā. Un tiesa, šis nav vienīgais ielu pārbūves projekts novadā. Pilsētas teritorijā darbi nu pat pabeigti Palejas un Aldonas ielās, taču turpinās Draudzības alejā, Zīlānu, Aizkrauklis, Klints, Siguldas, Meliorācijas un Dignājas ielās, kā arī lauku teritorijās. Viesītē ir pārbūvēta Smilšu iela, kura ir jānodod eksploatācijā. Ir izbūvēts asfaltbetona segums Variešu ciemā centra ielā. Mežārē ir noasfaltēta iela Vīpas ciemā, ielas noasfaltētas, arī Atašienē ir noasfaltētas ielas, tā kā diezgan daudz ir izdarīts. Pēdējie objekti ir palikuši ielas Zīlānos un Elkšņu pagastā. Jāpiebilst, ka darbus Brīvības ielā veic SIA Oškalns un izmaksas sastāda vairāk nekā 2,9 miljonus eiro, bet kopējās projekta izmaksas, kurās ietilpst projektēšana, būvuzraudzība un autoruzraudzība, ir vairāk nekā 3 miljoni 47 tūkstoši eiro. Lāčplēša dienas vakarā pirmizrādi piedzīvoja filma Stikla pūšanas tradīcija Līvānos, kas 30 minūtēs atklāja vairāk nekā 130 gadus senu stikla pūšanas tradīciju. Mēs iedevām milzīgu daudzumu informācijas par Līvāna stikla fabriku, par Līvāna stikla amatniecības centru. Parādam gan to, kas notiek šobrīd Līvāna stikla un amatniecības centrā. Parādam arī to vēsturi, kā tas viss ir sācies kopš 1887. gada, kad pirmo reizi šeit tiek vispār izveidota tāda stikla ražotne. Tātad strādā arī stikla pūtējs. Mēs gribējām pastāstīt arī par to, kas tad ir šis stikla pūtēja amats. Kas kā vispār ir strādāt ar stiklu un kas tad ir karsta stikla masa. Īsfilmā izmantoti seni video ieraksti un fotogrāfijas, kā arī domās par unikālo profesiju dalās 4 Līvānu stikla fabrikas bijušie darbinieki, kā arī Aleksandrs Logvins, kurš amatā strādā šobrīd. Vai bija pust, pust un pust katru dienu. 3-7 gadi, kad es strādāju ar stiku, tieši stika fabrika es atstrādāju bezmaz 25 gadus. Nu, principā līdz pašā beigam, kad fabrika bankrotēja 2008. gada.
Aleksandrs atzīst, ka vislabākās atmiņas ir no 80. Gadiem, kad fabrika turpināja ražot iepriekš apgūtos produkcijas veidus, līdztekus apgūstot jaunus izstrādājumus. Toreiz fabrika izcēlās ar augstas kvalitātes krāsainā un bezkrāsainā stikla izstrādājumu ražošanu un pārliecinošu tehnisko progresu. Ritmaiņa no 6 rīta, kad mēs ejam uz darbu, ja, nu tik daudz cilvēkus bija, ja autobus piebrauc bija ar darbinieki, ar strādniekiem, ja bija ļoti interesanti. Es pirmo reizi mēs skatījām filmu, nu, godīgi varu pateikt, ka bija kaut kāda nostalgija pa bijušiem laikiem. Stikla putē amats šobrīd ir jāsaka ļoti, ļoti uz tādas izdzušanas robežas, jo šo amatu prasmi var apgūt, var teikt, tikai no meistara, kas tiek nodots māceklim. Un mūsdienās tā jau paliek liela problēma. Tradīcija, viņa noteikti saglabāsies arī turpmāk. Es domāju, ka šī stikla izstrāde līvāniem ir jāsaglabā par jebkuru cenu. Šobrīd filma skatāma vietnē Facebook, savukārt no 23. Novembra līdz 23. Decembrim klātienē Līvānu stikla un amatniecības centrā iepriekš piesakoties, taču 19. Novembrī visas dienas garumā tā būs skatāma uz lielā ekrāna pie Līvānu novada domes administrācijas ēkas. Jāpiebilst, ka filma tapusi pateicoties Valsts kultūra kapitāla fonda mērķu programmas Kultūra elpa un Kultūras ministrijas atbalstam. Jēkabpils novada domas priekšsēdētājs Raivis Ragainis izdevis rīkojumu par sabiedriskā transporta pakalpojumu atvieglojumiem, kas no 15. Novembra paredz braukšanas maksas atvieglojumu piemērošanu pirms skolas vecuma bērniem un no 1. Līdz 12. Klases Jēkabpils pilsētas vispārējās izglītības iestāžu, kā arī Jēkabpils agrobiznesa koledžas studentiem, deklarētiem Jēkabpils novadā un līdz 24 gadu vecumam, kā arī Krustpils un Ābeļu pamatskolas un Salas vidusskolas izglītojumajiem mācību gada laikā darba dienās dodoties uz un no izglītības iestādes. Kā informē CIEK namu pārvalde, uzņēmumu apsaimniekotajām mājām Jēkabpilī, Viesītes, Rīgas un Auseklīša ielā atjaunotas pamatu apmales, lai tādējādi aizsargātu ēkas no mitruma. Savukārt dārzu ielā tiek remontētas koplietošanas telpas, taču Viesītes mikrorajonā sakārtots laukums, lai pavasarī varētu iesēt zālienu. Lai iedzīvotāji vakarpusē varētu nokļūt no Jēkabpils pļaviņās un otrādi, no šā gada 22. Novembra maršrutā Jēkabpils pļaviņas tiks atklāti divi jauni reisi. Autobus no Jēkabpils autoostas darba dienās izbrauks 19.20 un no pieturas pļaviņas 20.00. No 15. Novembra apmeklētājiem atkal ir pieejamas visas Jēkabpils sporta centra sporta bāzes. Pakalpojumi pieejami zaļajā režīmā, jeb uzrādot sadarbspējīgu COVID-19 certifikātu. Tostarp visās sporta bāzēs atsākas komandu sporta spēles, treniņi un sacensības, kā arī tautas sports un koptreniņi. Tostarp trešdien, 17. Novembrī, ar 4. Kārtu turpināsies pusstundas skrējiens. Projekta veselības veicināšanas un slimību profilakses pasākumi Jēkabpilī ietveros iedzīvotāji aicināti piedalīties bezmaksas vingrošanā, kas notiek Zoom platformā, sporta treneris un fizioterapeits vadībā. Pirmā nodarbība tika aizvadīta 11. Novembrī, taču grupai pievienoties vēl iespējams līdz 16. Novembrim. Treniņi notiks otrdien un ceturtdienu pēcpusdienās līdz pat decembra vidum. Ņemot vērā administratīvi teritoriālo reformu un pandēmijas ietekmi, Jēkabpils sporta centra un Jēkabpils sporta skolas administrācija nolēmusi gada labāko sportistu, treneru un citas nominācijas šogad nepiešķirt. Taču sportisti, kuri 2021. Gada sezonā sasnieguši godalgotas vietas valsts mērogā, Eiropas un pasaules čempionātos un tās atbilst noteikumiem par kārtību, kādā piešķiramas naudas balvas, aicināti rakstīt iesniegumus. Jau 6. Gadu pēc kārtas norisinājies Zemgales plānošanas reģiona organizētais konkurss Gada uzņēmējs Zemgalē 2021. Godinošie tituli sadalīti arī starp Jēkabpils novada uzņēmējiem. Nominācijā Gada jaunais uzņēmējs Zemgalē, Sijā klētnīca, bezpakojuma veikals, kas durvis apmeklētājiem Jēkabpils pilsētā vēra šī gada pavasarī.
Nominācijā gada mazais uzņēmējs Zemgalē laureāts ir Sijā Dona, maizes ceptuve Salas pagastā. Savukārt gada vidējais vai lielais uzņēmējs Zemgalē Sijā Dižmešs Krustpils pagastā, kurš darbojas meža nozarē. Godinot ieguldījumu Latvijas un tās iedzīvotāju drošības stiprināšanā šonedeļ, Valsts ugundzēsības un glābšanas dienestas Zemgales reģiona brigādes nodarbinātajiem tiek pasniegti iekšlietu ministrijas un Valsts ugundzēsības un glābšanas dienesta apbalvojumi. Pateicība izteikta arī Jēkabpils daļas ugundzēsējam glābējam Ingum Ruļukam, Jēkabpils daļas viesītes posteņa vada komandiera vietniekam Gatim Saturiņam un Jēkabpils daļas viesītes posteņa ugundzēsējam glābējiem Andrim Lojānam un Andrim Maisakam. No 15. novembra Latvijas valsts ceļu uzsāk informatīvo kampaņu Ir ziema, rēķinies ar to. Atgādinot autobraucējiem, kas jāņem vērā un ar ko jārēķinās vadot auto ziemā. Meteorologu prognozes liecina, ka mainīgi laikapstākļi gaidāmi gan novembra otrajā pusē, gan decembra sākumā. Šādos laikapstākļos, izvērtējot gaisa temperatūras svārstības, ceļu meteoroloģiskās stacijas datus vai autoceļa apsekošanā konstatēto, autoceļu uzturētājs var veikt preventīvo kaisīšanu pēc nepieciešamības. Nākamā izbraukuma vakcinācija Jēkabpils pilsētā plānota 17. novembrī. Speciālais vakcīna būs spiestās Bebru ielas mikrorajonā, Brīvības ielā un Brodu centrā pie Ābeļu pagasta pārvaldes. Aktuālā informācija meklējama novada mājaslapā. Uz Krustpils kultūras nama fasādes no 17. līdz 20. novembrim tumšajās dienakts stundās tiks projecēti bērnu zīmējumi, kuros attēlota viņu acīm skatītā Jēkabpils. 18. novembrī no 12. notiks 5. Līvenhofas skrējiens 10 km distancē, kā arī pirmoreiz Latvijā jūdzes jeb 1609 metru skrējiens ielās. Pērnais sāktā valsts prezidenta tradīcija rīkot īpašus svētku koncertus katrā no latviešu vēsturiskajām zemēm turpinās arī šogad. Šoreiz Sēlijai veltītais klātienes koncerts notiks viesītes kultūras pilī. Tajā uzstāsies Jānis Lūsēns, Zikrvīts Muktupāvels, Aija Vītoliņa Freimana un Latvijas Radio Big Bands. Valsts svētku vakarā uz īpašu svētku koncertprogramu Teickurzemes skaistākā Krustpils kultūras namā tiek aicināti slimnīcas un neatliekamās medicīniskās palīdzības dienesta darbinieki. Trīs svētku vakarus sākot no 18. novembra Aizkrauklē, Ievu gravā, iedzīvotāji aicināti izbaudīt audiovizuālu sveicienu Latvijai 103. Valsts svētku nedēļas ietvaros vairākos Līvā novada pagastos, iestājoties tumsai, degs simtiem lāpu un audio formātā izskanēs gan vēsturiski stāsti un dzeja, gan patriotiskas melodijas. Līdz 21. novembrim Rudzātos, Jaunsilavās, Rožupē, Sutros un Jersikā iedzīvotāji aicināti atrast Latvijas kontūru un tajā ierakstīt sapni par valsts un sava pagasta nākotni. Valsts prezidents Egils Levits dāvā īpašus Latvijas Republikas 103. Gadadienai veltītus svētku koncertus pa vienam katrā latviešu vēsturiskajā zemē. Sēlijai veltītais klātienes koncerts notiks viesītes kultūras pilī 18. novembrī 16:00. Koncerts iesāksies ar valsts prezidenta video uzrunu. Pirms koncerta svētku apsveikumu teiks Jēkabpils novada pašvaldības vadība. Tāpat būs redzama patriotiska īsfilma par viesīti, kuras tapšanā palīdzējis arī viesītes muzejs Sēlija. Koncertā uzstāsies Jānis Lūsēns, Zikrīts Muktupāvels, Aija Vītoliņa Freimana un Latvijas Radio Big Bands. Koncertu rīko Latvijas valsts prezidenta kancelēja, Latvijas Republikas kultūras ministrija, valsts CIA Latvijas koncerti sadarbībā ar viesītes kultūras pili. Koncertu tiešraidē skaties 18. novembrī 16:00 Vidusdaugavas televīzijas kanālā, mājaslapā vdtv.lv, portālā jēkabpilslaiks.lv, platformā YouTube un sociālajā tīklā Facebook. Uzmanību! Koncerta video ieraksts sociālajos tīklos būs pieejams tikai 18. novembrī. septiņpadsmitajā novembrī Jēkabpilī vakcinēties speciālajā vakcīnbusā brīvās rindas kārtībā varēs šādās vietās. No 11:15 līdz 13:00 Bebru ielas mikrorajonā, veikala Beta stāvlaukumā, Atmodas ielā 7. No 13:30 līdz 14:30 pie sporta nama Brīvības ielā 2E, bijušās lauktehnikas rajonā.
No pulksten 15.30 līdz 16.00 Brodu centrā pie Ābeļu pagasta pārvaldes Aldaunas ielā 13. Iedzīvotājiem lūgums būt saprotošiem un ņemt vērā, ka plānotajā laika grafikā iespējamas nelielas izmaiņas, kas var būt saistītas ar vakcinējamo cilvēku skaitu. Uz vakcināciju līdz jāņem persona apliecinošs dokuments, pase vai ID karte un, ja ir, tad arī potēšanas pase. Vakcinējies, lai pasargātu sevi un apkārtējos cilvēkus. Sīkāk par izbraukuma vakcināciju lūgums sekot Jēkabpils novada pašvaldības mājaslapā jēkabpils.lv.